Re, viss ēters ir te! Atkal Siguldā skanēs operu ārijas. Operu mūzikas svētki atgriežas, un pašās jūlija beigās jau 28. reizi Livonijas ordeņa Siguldas pils kļūst par vienam no izcilākajiem mūzikas notikumiem Latvijā. Kas sarūpēt šā gada svētku koncertos, to pastāstīs rīkotājs Dainis Kalns. Pie mums arī operu dziedātāji, bet tas pēc mirklīša. Pēc mirklīša, jā. Labrīt, Daini! Labrīt! Es pieļauju, ka pēc Covid pārtraukuma, kā mēs to saucam, tiešām ir vēl lielāks saviļņojums atgriezties Siguldā. Nu, pilnīgi pareizi. Ir lielāka enerģija, lielāka iedvesma. Un galvenais, ka laiks ir spēlējis ļoti labu korekciju. Labo korekciju ir parādījušies jauni talanti, ir prilnēdojušies mūsu mākslinieki, izaugsmi ir dažiem ļoti fenomenāli pat. Un es tūlīt pateikšu, atklāšanas koncerts sāksies ar Eldis Siliņas un Daina Medjaņika vijoļu priekšnesumiem. Eldis Siliņa ir Latvijas vijolietis numur viens, tāds sonis, kā viņai nav nevienai Latvijā. Un ir vēl tirā Raimonds Paulus teica, tas ir mūsu Paganīnī. Lielā topošā superzvaigzne. Bet vēl man ir bēdīgi tas, ka nezinu, kas ir Dainis Medjaņiks. Tāda karjera, ka Dainim var sapņot, ir viens violnieks. Viņš spēlē vienā no labākajiem pasaules orķestriem, Elbas filharmonijā, Hamburgā, kur tur par Ivart apkalnu. Izturēja konkursu ar 200 gribētājiem. Simpātisks, pievilcīgs jauns vīrietis spēlē virtuozi. Un nezinu, kāpēc Latvijai viņš nav vajadzīgs. Siguldā būs vajadzīgs. Nu, un es arī esmu priecīgs, ka šī neatklāšanas koncertā dziedās arī ukraiņu māksliniece Olga Matušenko. Tā kā koncerts būs ļoti iesvaidīgs, atklāsim, kā pienākās ar triecienu devu. Bet pats visu meklējat vai sev palīgi kompānijas esat savāds, kas jums palīdz medīt tos talantus, tos apāršņiem pārskatot? Nē, nu talants jau es vēru. Eldis, zinu, no 11 gadu vecuma, viņai mamma ir ļoti pazīstam. Mēs novadnieki no Suitpuses, Ants Krauzi, jā, nu es viņus no 11 gadu, viņi jau trīs reizes ir Siguldā uztaisiet. Nu, bet pēc tam sekos centrālais notikums – Bohēma. Un kāpēc Bohēma? Tāpēc, ka pagājušā vasarā bija viens koncerts, kurā atbrauc Krašimirs Stojāno un līdz viens supertenors, jauns, nezināms. Un viņš to Stojāno, kur ir lielākā 21. Gadsimta zvaigzne operu mākslu, atstāja ēnā ar savu balsu. Vienu lielu operu mīļotāju pateica, viņš ir dzird labāk nekā Pavarotti, kur es esmu dzirdējis. Un kas ir atliek, jā, iestudē Bohēm. Un Bohēm būs vislabākais. Kas var būt Bohēmas izrādīt, tas notika Siguldā, jo kā es menēju šis tenors, Mihails Mihailovs, jauns vīrietis, pievilcīgs. Maija ir mimiņa numur viens pasaulē. Ne jau velti Kaufmanis, ka veidoja savu benefits, viņš taisina, Maija aicināja kā partneri priekš Bohēmas fragmentiem. Maija ir kāds 12 reizes šo lomu dziedājusi Metropolitēna operā, tātad divi pirmie numuri. Un mūsu daļā Marlēna, viņi kā radīti šai mizets lomai. Es pat nevaru iedomāties, kas varētu būt par viņu labāk. Un mums taču ir vēl šie vīrieši, ja, Mačanovskis, Apēnis, Krišāns Norvels. Ja. Un, tātad, un kas vēl ir, kāpēc tā labākā izrāda pasaulē? Mums ir viena super video projekcija mākslinieca Anta Priedīte. Viņa tādas projekcijas proti radīt, kā vēl neviens pasaulē. To man teica ārzem viesi. Ja? Un tātad Bohēma būs numur viens pasaulē. Multimediāli. Ja? Nu, ārkārtīgi krāšņa un skaista festivāla programma, bet pie mums ir arī operu dziedātāji šodien ciemās. Mēs iesim aprunāties. Jāiziet nedaudz satikt. Ja? Marlēna Keina un Rināls Skandalincevs, labrīt. Labrīt! Jāpiesaka arī Māris Žagars pie klavieriem, bet neuzbāzīsimies jautājumiem. Droši vien lieki laika arī nav tik daudz. Marlēna, otro reizi, es saprotu, būsiet ja? Siguldā operu mūzikas svētkos. Jā, man būs tas gods un tā laime būt otro reizi. Un īstenībā šie ir man ļoti lieli svētki, tāpēc, ka pēc bērniņa piedzimšanas šī būs man tāda atkal satikšanās ar lielo skatuvi un izdziedāšanu mizetes lomā, kas ir absolūti brīnišķīga un tieši kā radīta man. Kas ir Siguldā tā odziņa? Kas tas ir? Nu, Siguldā laikam tā odziņa ir tā atmosfēra, kas valda, enerģētika. Visi ir saelgojušies pēc mūzikas, visi mīl mūziku un mēs esam ārkārtīgi priecīgi, ka varēsim skatītājiem sniegt šo mūzikālo baudījumu. Un patiešām kā Kalnu kungs arī tikko mums aprakstīja, ļoti krāšņa, ļoti bagātīga būs programma. Ar ko jūs iepriecināsiet mūsu skatītājus šorīt? Mēs iepriecināsim ar brīnišķīgu duetu, ko ir komponējis Wolfgangs Amadejs Mocerts, un tas būs… Don Žuans un Cervīļa. Lūdzu.
La ci darem la mano, la mi dirai di sì, vedi non è lontano, partiam ben mio da qui. Paldies, paldies, skaisti jau var teikt Siguldas opermūzikas svētku priekšnojautās Marlēna Keina un Rināls Kandalincevs, starp citu, kurš arī piedalīsies galā koncertā, vai ne arī? Tik jaudīgs kā nekad, ja būs trīs tādi slaidi vīri, gandrīz divmetrīgie, kā Rinalds, un viņi trietā dziedās, tad ziniet, kas notiks Siguldā. Siguldā zeme dimdēs. Par to mēs nešāvamies, lai skaists festivāls. 31. Galā koncerts, bet jau 29. Sākums Siguldas opermūzikas svētkiem. Paldies, paldies, ka atnācāt. Rīkotājs Dainis Kalns arī šeit.